Meži ir viena no lielākajām Latvijas bagātībām, ko pārmantojam no paudzes paudzē un ar ko patiesi varam lepoties. Tie aizņem teju pusi no visas valsts teritorijas un salīdzinām ar citām Eiropas valstīm, Latvija pieskaitāma pie mežiem bagātām valstīm. Lai labāk iepazītu un izzinātu Latvijas lielāko ekosistēmu, Latvijas valsts meži gadu rīko dažādus par mežu izzinošus pasākumus, kuru pirmsākumi meklējami jau pirmās Latvijas brīvvalsts laikā, kad tika dibināta tāda tradīcija kā meža dienas. Cilvēki tika aicinoti uz mežu stodāt kūceņus, arī mešu porņiemem, un sūkumā mēs aicinojam bārnus tolkā. Nedēļ tam, ka mēs paši natiktu galā ar darbim, bet lai bārni redzētu, kā tas ir īstatēt mežu, kā mežu šauk, tad arī radās doma, ka varētu savokt atkritumus, kuri mežā šod un tad parodās. Un sūkumā tad tie bija tādi pasūkumi, kur bārni pastrodo, un tad pilguns, kura atsapūtās. Tas bija sokums, un tad daži godi atpakaļ radās ideja, ka vajadzētu bārniem kaut ko vaira izstostēt, par mežu vaira parodēt. Un tad ar to pašai meža ekspedīciju programma. Ideja par meža ekspedīciju rīkošanu 5. un 6. klašu skolēniem aizgūta no Somijas. Tur tādas ekspedīcijas tiek organizētas jau vairāku gadu desmitu garumā. Latvijā šīs idejas ieviesais ir Latvijas valsts meži vecākais meža eksperts Kaspars Riže. Šogad ir jau otrais gads, kad dažādos Latvijas reģionos notiek meža ekspedīcijas. Un ja pērn tās notika tikai vienu dienu, tad šogad katrā reģionā tās notiek jau 5 dienu garumā lielā pieprasījuma dēļ. Principā mēs sapratām, ka ir nepieciešams bērns izglītot par mežu. Ne tikai par to, ka tu lasi ogas, sēnes, ka mežs aug, bet to, ka cilvēki mežā strādā, ka mežs pats neaug tā, kā mēs to vēlētos. Mēs sākām ar ekskursijām, vedām bērns, bet tad sapratām, ka vienkārši mēs nespējam tik daudz bērnus apmācīt, bet parādīt tik daudz bērniem. Un tad radās šī te ekspedīcija ideja. Taisni šī te darba stacija un to, kad iet klasēs. Meža ekspedīcijas laikā skolēni mēro aptuveni 2 kilometrus garu noteiktu maršrutu pa mežu, kurā viena pēc otras izvietotas 10 darba stacijas. Katrā pieturā skolēnus sagaida pieredzējis cilvēks, kas strādā meža nozarē. Viņš skolēniem dod praktiskus vai radošus uzdevumus, kurus tie risina un iegūtos rezultātus atzīmē speciālās darba burtnīcās. Katrā stacijā uzzina kaut ko jaunu. Piemēram, pirmajā stacijā bārni uzzina vaira par kūksnis produktiem. Mēs zinām, kūksnis produktus tos ir dažādas miebeļas, fineras aplāksnis un daudz kas cits. Būvniecībā izmantojam kūku, bet tie bārni ierauga taidus materiālus, kā viskoze audums, piemēram. Izrādās, ka tie arī ir veidota no kūka. Celofāns arī no kūka. Zīpju burbuļos arī ir kaut kas no kūka. Es domāju, ka nav visi pieauguši arī to zina, kas ir no kūka šajos te produktos. Ziepju burbuļiem, lai viņi būtu izturīgāki, ir pievienota celulāze. Tātad burbuļos mums arī ir kaut kas no koka. Tālāk skatāmies. Kas jums ir? Papīrs. Kas tās par tabletītēm, kā jūs domājat? Aspirīns. Aspirīns. Kam vēl ir aspirīna? Ksanaks. Ksanaks. Jā, nāciet šurpu. Davai, lai... Izrādās, ka aspirīnu ražo no vītolu dzimtas kokiem, no viņu mīzas, un aspirīnā tātad viņam ir precāpju iedarbība, un to ir atklājuši jau senie eģiptieši, nolobot šo te mīzu, ka tas remdē sāpes, un tā arī sāka ražot aspirīnu, tātad aspirīns mums arī no koksnes produktiem. Tālāk skatāmies, kas vēl jums ir? Nu, vēl kaut kāds ksilīts, kam ir? Jā, man. Ksilīts, nāciet šurpu. Tātad ksilīts izrādās, tas ir cukurs, bērzu cukurs. Viņu ražo no bērzu koksnes, to samaļot, kristalizējot. Un tas jau radās otrā pasaules kara laikā Somijā. Tad, kad viņiem pietrūka cukura, viņi izdomāja, ka varētu no bērziem ražot cukuru. Tā, ka tas arī ir koksnes produkts. Viskozes audums izrādās, ka šīs te viskozes škiedras ražo no škidrās celulozes, laižot caur gaisa plūsmu. Un rodas šādas škiedras. Un no viskozes auduma mēs
Šujām drēbes, arī džinsu ražošanā tiek izmantots, mēs ļoti plaši izmantojam viskozi, tātad arī tas arī ir koksnes produkts. Pēc koksnes produktu stacijas mēs imī taidam meža aizsardzības stacijā. Un tie mēs jauniešiem parodam, ka meža izaudzētņi moz nav tik inkoši. Ir arī dabā taidas nūrisis, ka dažreiz sazavairē kukaiņa daudz, vai meža dzēvnīki, vai uzīt kaut kādas vātris vai ugunsgrāki. Un tad mežs cīš, un kā aizsargot mežu? Viņai te apakšā bija tāds grezentiņš bez mizas. Un kas to nodara? To nodara tāds kukainītis kā smecernieks, apgraužot mizu, un tas mazais stādiņš aiziet bojā. Un ja jūs uzmanīgi skatiesieties, atšķirās šitie divi stādiņi? Jā. Jā, ar ko viņi atšķirās? Ar lielumu. Šitie ir nāti neko apakšā, šitie ir. Jā. Tas ir šitas stādiņš ir apstrādāts mūsu kokaudzētavā, jā, un viņš ir apstrādāts ar vienu no aizsarga līdzekļiem, kas saucās Coniflex. Un tas ir dabai draudzīgs līdzeklis, jo viņš sastāv vienkārši no līmes un smiltīm. Tur nav nekādas ķīmijas iekšā. Un tad, kad tas smecernieks sāk graust tādu stādiņu, jā, viņa tas snukītis aizlīp un viņš nevar neko izdarīt viņam. Cērtot mežus, mēs atstājam dobumainus, vecus kokus, atstājam ekoloģiskos kokus, atstājam mitras ieplakas, nenogriežot tur kokus arī apaugumu, atstājam apaugumu un kokus ap dzīvnieku alām. Tāpat atstājam kokus, uz kurām ir konstatētas kaut kādas lielas ligzdas. Līdz ar to visi tie koki kalpo par mājvietu putniem, retajām kukaiņu sugām, kā arī dzīvniekiem. Nokušā stacijā bārni uzzina par to, ka mēs veicam meža ratinošanu. Un dēļ kam mežā kūciņi ir joratinoja? Mežā tāpat kā sportā ir uzvarētāji un zaudētāji. No sākuma jaunībā mežs aug ļoti biezi. Viņš tiek stādīts pa metram, pusotram metram koks no kociņa un arī dabiski aug. Viņš biezi augot, viņš iztīdzē. Viņš aug ļoti tievs un baļķi resni tur nesanāk neko aptā mežā. Tāpēc mums jāveic meža retināšana, lai viņiem būtu augšanas telpa. Tātad meža retināšana vajadzīga arī tāpēc, lai koku, teiksim, koksnes ražošanas fabrika ir koku skujas un koku lapas. Ja tās skujas un lapiņas ir pašā galotnītē, tad tā fabrika ir ļoti maza un tas koks nav tik produktīvs. Mūsu uzdevums paretināt augšanas telpu viņam lielāku, izcērtot kokus atpalikušos pārsvarā. Jūs redzat, tur ir tāds zīmējums, ja, kādus mēs kokus cērtam. Tievākos atpalikušos, kuri viņi tāpat aizies bojā. Tie tievākie viņi atpaliek, paliek sausi un nokrīt. Mēs varam viņus arī izmantot. Kā jūs domājat, kur izmanto retināšanā izcirstos kokus atpalikušos? Papīra ražošanā pirmkārt un dedzināšanā. Ja. Nokušā stacijā bārni izavīcās, ka jī var uzzinot meža vecumu. Tiem cilvēkiem, kas nozadarbā ar meža apsaimnīkošanu, dažos brīžos ir ļoti svarīgi zinot, kāds tad ir šo meža, konkrēto meža vecums. Un tad bārni uzzina par dažiem paņēmīniem, kā var noteikt meža vecumu. Priede tas ir vienīgais koks, kurš nemelo savu vecumu. Nu, vismaz līdz kādi 45 gadi. Tātad šo koku mēs varam noteikt, cik viņš ir vecs. Kā jūs domājat, gribat arī tā noteikt? Un gribat uzzināt, kā nosaka vecumu? Ja? Nosaka vecumu pēc mieturiem. Īstenībā šajā pusē tā sliktāk redz, varbūt tad paiet uz šo pusīti visi. Ja? Te labāk redz tās apmirušās gadskārtas. Ja? Tātad no vienas mietura līdz otram mieturam, ja? Šis viens gads, šis otrs, redzat puniņš, otrs gads, šis ir trešais gads. No viena mietura līdz otram mieturam izaug vienu gadu. Ja, tas ir viens gads, kad izaug priede. Un šie ir atmirušie, un tie augšā ir jau vēl dzīvie. Un arī jāgriež koks tikai tāpēc, ka jo vecāks koks,
jo viņš izdala mazāk skābekļa, jo atmirušie kokiem jau tās neizdala skābekļa. Ja? Tāpēc ir vecus kokus ir jānogriež un jāatjauno ar jauniem kociņiem. Pēc šom stacijām sekoja viena taida atpūtas darba stacija, kur bārņi apses iežās. Im ir īspēj apēst liedza paņemtos maizētis. I uzzina arī nu, plakāta, kur Latvija var kēdos vītos, var atsapūstīs valsts mežos. Un tad dodas uz priekšu un izavīcās, ka var nosacēt kūka augstumu. Kā nanūgožot kūku uz zemi, I var pamierēt kūku augstumu. Vai jūs zināt? Lūk, tu bārni izavīcās. Un nokušo darba stacija patīsībā ir ļoti nopītna. Tu mūsim īscā novadāt mūsu mežinotnes institūta Silava zinotnīki. I ir izstrodojuši tādu pietējumu, I ir pietējuši keju palni, kuri tagad mūsim kļūst ar vienu vairogu sadadzinot kūku, keju molku, keju kurunāmu. Keju šos palnus mēs varam atkal atgrīst mežā un uzlabot kūkim augšanas apstokļus. Un lūk, tad bārņim seja tāda ļoti zinotniska stacija, kur stostam par kūku selekciju, par tūkiem mēs izavālamies labokos kūkus, lai no tīm audzētu sāklus un tad jaunos kūceņus. Un tad arī jūzina arī par šo augstnes īlabošanas īspieju ar palniem. Īveic eksperimentu. Poši porbauda, kura ir skoba zeme, kura ir vaira pīmārota kūka augšanai. Latvijā godi 30-40 atpakaļ ir mēģinots un jau ir nedaudz arī tas darāts, kad mežā tika izkaisieti palni, lai uzlabot šos augšanas apstokļus mežam, lai kūki dotu lielokus pieaugumus. Bet te līta apklusa ar Latvijas brevvalsts atjaunošanas laiku. Un tagad pie šos tēmas ir strodojuši mūsu zinotnīki, mežinotnes institūta Silava zinotnīki. Viņiem ir bijuši nopietnas izpietis programmas, un šobrīd viņiem jau ir kaut kādi secinājumi. Un secinājums ir tāds, tas ir mežam labi. Ja mežā tū kūksni, kas tiek sadadzinota kurtuvēs, ja šos palnus atpakaļ atvat uz mežu un izkaisa. Kūki tiek atgrīztas tos barības vīles, kuras tika aiznestas prom no meža. Un tad kūki var augt labāk. Tātad es domāju, ka tas ir mūsu tuvoko nokūtņa, kad šī palni vairs netiks aizvesti uz izgostuvi un vinkoši izbārti, bet tiks atgrīzti atpakaļ mežā. Šī ļoti nozīmīga stacija par meža zinātni, jo pamatojoties uz meža zinātnes atziņām un eksperimentiem un dažādiem novērojumiem. Mēs zinām, nu, sekojot zinātnieku norādījumiem, mēs audzējam mežaudzes, kas ir ražīgākas, kvalitatīvākas. Un tā, ka nākotnes mežs būs labāks nekā mēs nocitām. Mēs šeit salīdzinām, kā mainās augsnes skābums, kad tiek izkaisīti pelni mežā. Jo augsnes lielākoties ir skābas un izkaisot pelnu skābumus ir samazinās, līdz ar to koki uzņem vairāk barības vielas. Sekoja jaunaudžu kūpšanas stacija. Tī, kur ir nalili kūciņi, izrodīs, kad jī arī nadreikst augt cīši tivu viens ūtram, arī starp šīm nalilajiem kūciņiem jābūt noteiktam attolumam. Un tad pieredzies meškūpis izstosta, kā mēs to daram pēc kādiem kritērijiem un principiem. Iztaistojam rokas tā te un mēģinam pagriezties tā. Nu, tad viens otram traucē. Nu, lūk, un tāpat tās ir arī kokiem. Kokiem vajag augšanas talpu, vajag gaismu, vajag barības vielas. Bet ja tur viens pie otra blīvi aug, nu, tad nekāda prātīga meža augšana tad nesanāk. Tad izaug ļoti tievi kociņi. Mums ir jāaudzē mežs un jāizaudzē pēc iespējas krāsnāki, lielāki koki. Un nokušajā darba stacijā bārņi tad var izmantot to, ko ir skolā izavīcijušīs matemātikā. Mežā meškūpim ir ļoti svarīgi brīžam arī saskaitāt, cik tad ir kūku un cik šo kūku ir uz hektāra, uz lielokas platības. Bārņi skaita kūkus par auglaukumā, un tad attīcināja to uz visu platēdu. Un kai pēdējo darba stacija ir te, kur bārni
reikās jau pusam praktiski. Īņem zinotnīka Leonardo da Vinci skicis un pēc šom skicam uzbūvēja kūka tiltu, kuru pēc tam arī paši izmēģināja porīdamajam pori. To mēs pārņēmām laikam no Tērvetes, tāpēc, ka viņi tur sāka uzdarboties ar šo darba staciju. Tur bērniem tas patika, un tagad mēs pa visu Latviju izmantojam šo darba staciju kā pēdējo. Ir mums viens Latvijas valsts mežiem projekts par uzbūvēts viens koka tilts, par to jūs laikam arī labi zināt. Bet, protams, vajadzētu vairāk izmantot, un tas padruskai Latvijā tiek darīts. Tāpēc, ka šīs produkts ir vienkārši atjaunojams, tas ir mūsu galvenais resurss. Ja par ko varbūt ir cieši svarīgi školānus iesaistēt un stostēt par to visu? Par ko svarīgi? Ja tā paņemam palielam, tad vairāk nekā pusi no Latvijas teritorijas aizņem meži. Te ir ļoti liela daļa no šos teritorijas, kur mēs dzīvojam. Un tad ir ļoti svarīgi saprast, kei te noteikti procesi, kei jau kūki, par ko mežā noteikti tai nav uz citaidok. Un redzat, ka, ja cilvēks nezin, tad ar jo var vīgli manipulēt. Bet, ja cilvēks ir zinošs, tad ar jo ir interesanti parunot un apsasprīst. Tas ir apbrēnojami, kad esot dabā, tu ar vienu kaut ko jaunu uzziņi, tu ar vienu kaut ko jaunu īvīcīs. Ļoti reti saprūt, sateiku tādus cilvēkus, kuri saka, ka ī visu zina. Un esmu saticis arī daudz zinotnīkus, kuri ar ļoti lielu biebu izaturās pret dabu un īvēļ atzīst, ka īvēļ nav visu sapratuši. Īvēļ īmi ir ko līdzētīs. Gan esmu saticis vienu pirmklasnīku, kurš atsā, ka es jau moku rakstāt un skaitāt un lasāt, ko jau vēl līdzētīs. Pieredzējuši meža saimnieki atzīst, ka mežs ir tā tēma, par ko ikdienu var atklāt kaut ko jaunu. Arī Rēzeknes novada Taudajāņu mežos sastaptie skolēni ar lielu prieku stāsta, ka katrā darba stacijā ieguvuši daudz jaunas informācijas. Un pat tad, ja kaut kas bija jau zināms, viņi atzina, ka atkārtošana vienmēr ir bijusi vērtīga. Uzzinājām daudz ko par mežu, kā kokus skaitīt pareizāk, kā izmērīt koku augstumu. Bez viskaut kādām mērlantām un uz acu mērā un tā precīzāk jau. Un uzzināt, cik arī koki ir veci. Es jau lielāko daļu no šī visa zināju, tā kā, bet vienmēr ir jauki tā kā atkārtot visu, piemēram, kā kokam vairākas veids, kā var izmērīt koka garumu vai kā vecumu koka. Tas ir tas, ko es atkal pārmācījos pa jaunam. Nu, es ieguvu jau un tur daudz, kā kokus vajag mīlēt. Kā beigās tur uztaisiem šo da Vinci tiltu, nekādu naglu, nekā. Kā izmērīt koka augumu bez visādiem lineāliem. Nu, daudz ko var iemācīties. Man ļoti patika noteikt, ko dzīvnieks vai dabas parādība vai kukainis ir izdarījis kokus, kokiem kaut ko. Un man ļoti, ļoti beigās patika būvēt tiltu. Bez nekā vienkārši ar dēļiem. Un te mēs visi beigās gājām pāri. Tas man visvairāk patika. Šodien man labāk patika taisīt tiltu no koka dēļiem. Jo tas bija ļoti interesanti, un ja vien dēlīt izņēma, tā uzreiz viss sabruka. Galvenokārt skolēni par mežu mācās no grāmatām, kā arī skolotā un vecāku stāstītā nevis no dabas. Tas arī bija viens no iemesliem, kas mudināja Latvijas valsts mežu darbinieku šo praksi mainīt un sniegt iespēju bērniem pašiem savām acīm redzēt un rokām izmēģināt daudzas ar meža kopšanu un audzēšanu saistītas lietas. Tāpat meža ekspedīcijas ir arī labs kompetenču izglītības piemērs, kā bērniem sniegt zināšanas. Par mežu jūruno ir mežā, nav pie skolas sula. Un redzot jaunīšu sejas gan pirms ekspedīcijas, gan beigos, es redzu, ka tai ir ļoti pareiza metode bērniem pateikt, līdzēties mežā. Tas noteikti ir ļoti vērtīgi, ja mēs tagad runājam daudz par kompetencijas balstītu mācību pieeju, tad šeit tā ir reāla prakse, kā tas ļoti labi darbojās, jo bērni vienlaicīgi gan uzziņ ļoti daudz jaunas informācijas, reizē viņi arī darbojās, viņiem pārliecinās, ka viņiem ir nepieciešama dzīvē gan matemātika, gan dabas zinības, gan visas citas citi mācību priekšmeti, tā ka tas ir lieliski. Mēs skolotāji varbūt vairāk teorētiski pārzinām šos priekšmetus, bet tiešām praktiķi parāda, kā tas darbojās. Diezgan kolosāli tā mācīties, svaigs gaiss, saulīte, silta.
Un kā tev šķiet, vai tādas ekspedīcijas ir arī nākotnē jātaisa? Protams. Kāpēc? Nu, tāpēc visu laiku atsēdēt skolā, tas ir garlaicīgi idibens sāpēs. Tas ir daudz labāk nekā sēdēt skolā, jo tad var izkustēties, ir fiziskā aktivitāte un mēs tev varam jaunas piedzīvojumus izdarīt. Man liekas, ka jau labāk ir staigāt un pašam visu redzēt, nevis tā, kā tu sēdi un vienkārši tu lasi kaut ko. Tā, ka pašam to izmēģināt, nu, tas jau ir pavisam kas cits. Es domāju, ka ir vērtīgi, tāpēc, ka cilvēki var iemācīties daudz ko, iziet vienkārši dabā, nevis sēžot skolas solā. Tad ir vairāk tā kā izjust visu, var iemācīties, daudz vieglāk ir. Vieglāk var visu iemācīties, staigājot, darot lietas interesantas, nevis vienkārši sēžot skolas solā un neko vienkārši skatoties grāmatā vai uz tāfeles. Klasē ir gaisa nav pēc pa vidu, stundas vidu, un piemēram šeit ir gaisa daudz, un šeit vienkārši ir vairāk jautri izstaigāties un ar draugiem parunāties un pamācīties un padarīt daudz lietas. Meža nozares eksperti ir pārliecināti, ka nākotnē izglītošanu par mežu apsaimniekošanu jāsāk ne tikai ar skolēniem, bet lielāku uzmanību jāpievērš arī pieaugušajiem. Jau šobrīd ik gadu uzņēmums Latvijas valsts meži tērē ievērojumu naudas summu sabiedrības informēšanai par mežu nozari Latvijā. Bieži vien medijos izskan neobjektīva informācija īpaši par mežu izciršanu, tādēļ daudzi cilvēki kritiski vērtē meža apsaimniekotāju darbu, un to sāpīgi uztver ik viens, kas strādā meža nozarē. Eiropīši saka problēmas, amerikāņi saka izaicinājumi. Domāju, ka mežinīkim ir tāds izaicinājums, ka kādai daļai līkas, ka mežu cierst ir švaki. Un bīži viņi presī parodās tādi izteicīņi. Latvijas meži teik izcārsti. Dreiži te paliks tuksnes. Starp citu to rakstā 20 gadi atpakaļ. Vai mēs šodien redzam kēdu tūkstnesi Latvijā? Nā. Mēs dzīvojam tādos platuma grādos, kur meži bija, ir un būs. Un tas, ko mēs gribētu parodāt, kā var efektīgi saimnīkot, kā var audzāt šo mežu un kā var būt skaisti arī efektīvi apsaimnīkojot. Mežinīki mežu neizcārt. Mežu, kā sacā mūsu vadošīs zinotnīgs Jurģis Jansons, Silova. Es sacētu tā, mežu izcārt pilsātnīki un lauksaimnīki. Pilsātnīki, lai būtu vītā būvē, lauksaimnīki, lai būtu kur sēt graudus. Mežinīki mežu naizcārt, mežinīki cārt mežu. Un tad stot atpakaļ vītā un audzēja no jauna. Un kei arī sacētu kāds mums no kolēģim, ka kūku cierst nav švaki. Sabiedrība uztraucās, kad ir cilvēki, kas uztraucās, kad mežus ļoti izcērti, ja? Bet es domāju, ka varbūt satraukumam tomēr nav pamata, jo īstenībā Latvijā cērt 65% no koksnes pieauguma, ko ik gadu viņš pieauga, teiksim, mums ir tāds mežziņā nu, institūts Silava, kas pēta dabiskos pieaugus kokam un tā tālāk, ja? Un viss kārtībā. Mēs certam, necertam visu pieaugumu, mēs certam 65% tikai no pieauguma. Vairāk cirta krīzes laikos, un tas bija 2009. gadā, kad laikam kādas divus gadus cirta nu, diezgan daudz. Meža ekspedīcijas nav vienīgais Latvijas valsts meža organizētais izzinošais pasākums. Daudzus gadus zinām arī cūkmenu un viņa teicienu nemēslo mežā par cūku pārvērtīsies, kā arī ekoprogrammu cūkmena detektīvi. Tās mērķis ir bērnos rosināt atbildību pret vidi. Tāpat daudzu skolu skolēni jau ir iesaistījušies iniciatīvā Mamma daba, kuras mērķis ir iepazīstināt ar dabas bagātībām. Ne tikai meža ekspedīcijas. Katra skola ir īspie ņemt aktīvu daļību Latvijas valsts mežu organizētā programmā un ir izzini mežu, ir meža olimpiāda, bārnu dorza vecumam ir cūkmena detektīvi. Un ja skolas ir aktīvas un aktīvi darbojās šajos programmos un, nu, piemēram, no Ziemeļlengaļas reģiona tiek izvēlēta, pati aktīvoko skola,
kura nokušā mocēbu godā, tad nas mamma daba viesnīcēbas titulu. Tas ir tāds ļoti liels pagūdinājums, kad skola var popularizēt zaļu dzīvesveidu. Kā mamma daba, cūkmena detektīvi un citas Latvijas valsts meža īstenotās izzinošās programmas, tā arī meža ekspedīcijas Latvijā tiks organizētas arī turpmāk. Jau šo divu gadu laikā kopš tās notiek, skolēnu pieprasījums tajās piedalīties strauji audzis, un tas liecina vien to, ka meža ekspedīciju rīkošana ir ļoti vērtīga. Un lai gan šobrīd mežinieku Latvijā pietiek, kas zina, varbūt ekspedīciju laikā skolēnu šī profesija uzrunās un nākotnē viņi kļūs par zinošiem meža speciālistiem.